Re, viss ēters ir te. Sakiet, vai bija pārsteigums jums jūs ievēlēšana parlamentā? Zināmā veidā jā, bet es to secināju, ka tajos novados, kur es esmu strādājis, kur es dzīvoju, ka tie novadi ir novērtējuši manu darbību. Un, no, līdz pat 6 rīta es vēl biju 7. Un atnāca Ādaža novads kā pēdējais un pacēla mani uz 4. Vietu. Līdz ar... Ādažnieki novērtēja Ādažnieku bērnu vecāku to, ka jūs bijāt skolas direktors šīs. Nu jā, un pēc tam bija 2 dienas tā, ka sūtīja izziņas, cik žēl būtu zinājis, nebūtu balsojis par jums. Bet nu šīs tādas, nu, kā lai saka, priecīgās lietas vijas ar skumjām lietām, bet es teikšu, ka arī nu, kā direktors darbi ir iesākti, darbi ir darīti un skola ir uz pareizām sliedēm, viņam tikai jāpieliet degviela un viņa startēs tālāk tāpat. Līdz ar to arī es teikšu tā, ka varbūt arī direktora nomaiņa arī tādā īsākā laika termiņā ik pēc 3 gadiem viņa dot tādu visu laiku spirālveidīgu attīstību. Līdz ar to, jā, nu bija skumja mazliet šķirties no Ādaža vidusskolas, bet... Pildīsim, ka tā arī lielākā skola Latvijā. Nu jā, šobrīd ir lielākā skola Latvijā, un... Bet katrā ziņā es esmu pateicīgs, jā, gan ādažniekiem, gan ikškiliešiem, gan visiem novadiem, kas novērtēja to manu līdzdarbību izglītības nozarē, gan kā skolas direktoram, gan varbūt kā jomas profesionālim. Tāpēc, nu... Šīs skumjas mijas ar nākamo posmu, un es noteikti tās savas idejas, savas domas gribu īstenot arī Saeimā kā praktikas, jo dažu brīdi man šķiet, ka politika neredz tās praktiskās lietas, kas ir nepieciešamas uzlabojumiem, un tas ir mans mērķis. Es jau teicu, man ir ļoti saviem vietniekiem, man teica, ka arī šodien atsūtīja izziņu, ka tu atceries, ka mēs esam tavs atbalstītāju pulks, un es viņiem apsolīju vismaz vienreiz mēnesī aizbraukt pie viņiem, lai sajustu to skolu. Garu, lai es viņu nepazaudēju. Kas ir tas, ko jūs gribētu mainīt? Pirmkārt, es gribētu mainīt attieksmi pret to, kas ik pa laikam izskan, ka pedagogi tas jau ir dabīgi, ka tā ir misija, ka pedagogiem jāstrādā misijas dēļ, ka nu, kvalitāte ir savienojama arī ar misiju. Nē, tā nav savienojama ar misiju, tā noteikti ir savienojama arī savā ziņā ar atalgojumu, ar attieksmi, ar konstruktīvām reformām, ar reformām, kuras ir sagatavotas no pamatiem, nevis uzbūvē jumtu un tikai tad domā par pamatiem. Tas ir viens jautājums, otrs jautājums – noteikti tā ir pašvaldības loma, spēcināšana tieši izglītības jomā, bet nosakot pašvaldībām šo atbildību arī jādomā par to, kā pašvaldības atbalstīt. Jo bieži vien arī šobrīd vadlīnijās, kas bija izstrādātas, šodien darba grupa skatījās, ka viss tiek nodelegēts pašvaldībām un skolām, bet atbalsts nekāds. Nu, ja mums nav pedagogi, tad jūs kā direktors skolas vai jūs kā pašvaldība esat atbildīgi. Un šeit ir jābūt zināmam balansam. Ja mēs delegējam pašvaldībām, tad mēs delegējam arī mehānismu, kā to izdarīt. Un trešā lieta, kas ir būtiska, tā ir birokrātijas mazināšana. Nevar skolas direktors būt jurists, finansists, ekonomists un projektu vadītājs, un viņam ir papīrs papīra galā. Jā, es to zinu, es to esmu jutis, kā tas notiek, un paldies vietnieku komandai, kas mani atbalstīja un kas mēģināja to izdarīt. Īstenībā 4. Būtiskā lieta, ko es nepieskāros, tā ir augstākā izglītība, tās ir augstākās izglītības finansēšanas modelis. Tā ir zinātne un inovācija. Sasaistē ar tautsaimniecību, tās ir darba vidē balstītas mācības, tā ir varbūt augstākās izglītības kā produkta pārdošana ārzemniekiem, jo idejiski, ja mēs iegūstam Latvijā 10 000 studentu, tad rupi reikinot viņi ienes katrs 10 000, un tie jau ir 100 000 000, kas ienāk Latvijas tautsaimniecībā. Jūsu vārds izskan arī saistībā ar jauno valdību, vai jūs būtu gatavs uzņemties un kļūt par izglītības un zinātnes ministru? Tas būs noteikti frakcijas lēmums, bet katrā ziņā noteikti es vēlētos izglītības nozarē darīt vairāk nekā Saeimas deputāts, bet ja es arī būšu Saeimas deputāts, noteikti gan komisijas vadītājiem, gan ministram būs viens konsultants, kurš visu laiku no Saeimas tribīnes tā kā pienesīs to, bet tas ir kopējas frakcijas lēmums, tas ir kopējas valdības vienošanās lēmums, kā tiks nolemts, tā arī, nu, jā. Jūs esat arī diriģents. Mēs pirms intervijas noskaidrojam, ka bērnu slimnīcas skori jūs vairs nevadat, bet toties jūs vadat Ikšķīles skori. Vadījāt līdz šodienai. Kādēļ tā? Nu, es teikšu tā, ka lai kvalitatīvi darītu savu darbu, tu nevari būt gan tur, gan tur, gan tur. Un šajā gadījumā, jā, bērnu slimnīcas skora vēsture jau beidzās pirms 7 gadiem, ja nemaldos.
Taču jauktā kora Rīkškilē, nu, teiksim, tā darbība man bija oficiāli vakardien beidzamā. Tas ir viennozīmīgi tikai dēļ tā, lai es varētu kvalitatīvi strādāt Saeimā, lai es visu savu enerģiju veltītu šai savai jomai, kas man rūp. Es jums teikšā brīdī paldies, deputāts teica ieņemt vietas zālē un iespējams jau arī kuru katru mirkli paziņos rezultātus par Saeimas priekšsēdētāja ievēlēšanu un viens no kandidātiem atgādināšu, bija arī jūsu saraksta biedrs Edvards Smiltēns. Paldies par sarunu! Paldies, veiksmīgi!